Tikmēr drūmainu Eiropas Savienības fondu apguves procesā raisa kapacitātes trūkums celtniecības un informācijas un komunikāciju tehnoloģiju jomā, tā norādīja finanšu ministrs Arvils Ašrādens. Un viena nozare tam piekrīt, situācija ir tiešām slikta, bet otra bažas noraida un saka, ja viss nebūs jādara vienlaikus, ar darbu tiks galā. Plašāk Kris Škairis. Pārnājot ar būvniecības nozari, mēs redzam, to, ka tāds vairākas tikšanās reizes būvniecības nozare saka, ka viņai ir nepietiekama kapacitāte, lai tiktu ar šo te visu galā. Celtniecības nozare ministra teiktajam pilnībā piekrīt. Jomā tiešām dažādi apstākļi gadu gaitā izraisījuši nelabvēlīgu situāciju. Būvnieku asociācijā stāsta, ka daļa nozares darbinieku COVID-19 pandēmijas laikā sfēru pametuši, jo tiem neesot bijis vakcinācijas certifikāta. To, ka darbspēka trūkst, atzīst arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Izstāsts, ka 25. Gadā tas iztrūkums varētu būt vismaz 10 000 tādu kvalificētie darbinieki būvniecības procesā. Šajā ziņā Enziņš kā potenciālo risinājumu nosauc iespēju piesaistīt papildu darbspēku no trešajām valstīm, ņemot vērā, ka priekšā vairāku lielo projektu būvniecība. Ietekmi uz nozeri, tās reputāciju, atstājis arī atklātais būvnieku kartelis. Reizē svarīgi pieminēt arī ievērojamo inflāciju, kuras radīto izmaksu sadārdzinājumu nekompensē, jo lielākā daļa līguma nav indeksēti. Tādēļ daļa projektu paliek puspabeigti. Līdzīgi varētu veidoties situācija IKT nozeri, jo mums veidojas ļoti liela plūsma iekšā sistēmā, un iespējams, ka nozarei tas varētu būt problemātiski. Informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomas pārstāvji ministra apgalvojumam gan nepiekrīt. Nozare ir raugoša tendence, un vienīgās problēmas varētu rasties tikai pie nepilnīgas plānošanas. Ja, teiksim, visi šie digitalizācijas projekti tiek atlikt uz pēdējo brīdi, tad, protams, loģiski, ka šis ahlē papēc var rasties. Ja? Un tas ir arī tas, ko mēs vienmēr esam runājuši ar ministrijām un ar valsti, ja, kad plānojam, ja, plānojam laicīgi, lai mēs jēgpilni šo digitālo transformāciju veikt un arī sasniegt tos mērķus, kādi ir nepieciešami. Ja? Bet, ja šī plānošana ir un šī plānošana noteikti, tad IT nozare viennozīmīgi nav tas ahilē papēc, kura dēļ kaut kādas problēmas varētu rasti. Laicīga plānošana svarīga ir arī būvniecības nozarei, norāda LTRK. Publiskajam finansējumam nozarei vajadzētu ienākt brīžos, kad privātā finansējuma ir mazāk. Tas novērš jomas pārkaršanu. Kris Škairis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.